labam deputāta kandidātam ir jābūt tādam, ka es viņu negluži pazīstu, bet es zinu, ka viņš jau pirms tam, kad nu, viņš tagad būs deputāta kandidāts, viņš jau kaut ko labu dara, tāpatās jau, bez nekāda savtīgā nolūka. Ja man tagad būtu uznākt pēkšņi vēlēšanas, es zinu dažus cilvēkus, kuriem es balsotu, un īsumā vienalga, kurā partijā viņi ir, bet tikai tāpēc, ka es viņu zinu, ka viņi ir pilnīgi bez nekāda iemesla, es viņam tur palīdzu, es viņu patversmē. Viņš to dara jau tur uz savu roku, tur kaut ko palīdz. Un vēl tur iesaistās visādās nevalstiskajās organizācijās. Kaut ko dara jau tāpatās labi. Ja viņš grib būt viens no tiem 100 cilvēkiem, kas tur sēž, tad es saprotu, ka es viņu atbalstu, pēc, ka es zinu, ka viņš jau labu laiciņu ir kaut ko foršu un labu darījis. Redzēt to, ka tas deputāta kandidāts, viņš nevis ir visu laiku nodarbojies ar biznesu 10 gadus, un šodien ir izdomājis, ka viņš būs partijā un sāks kaut kādas labas lietas darīt. Jo es zinātu, ko viņš ir līdz šim tādu labi jau izdarījis, jo, nu, visticamāk jau, ka tas solis ir tāds, ka tu vienkārši kaut ko, tu dari, un tu redzi, ka tu kaut ko vairs nespēji ietekmēt vienā brīdī, un tad tu mēģini tikt pie varas, būt viens no tiem 100 cilvēkiem, lai varētu ietekmēt tos procesus un kaut kā, nu, lielāku labumu izdarīt. Raksturs, man liekas, ka tas neko daudz nespēlē, bet es esmu ar datoru lietām saistīts cilvēks, tāpēc man uzreiz pirmā doma bija tāda, ka nu, kā tur izvērtēt, ko viņš ir labi, nu, kāds viņš ir labs vai slikts. Man būtu jābūt iespējai aiziet uz viņu personīgo lapu un izlasīt, ko viņš tur labi dara, bet nevis tā kā mums ir pierasts, ka es tur rūpēšos par šito un tamlīdzīgi, bet es rūpējos, piemēram, par tiem pašiem, kur, nezinu, suņiem uz ielām, un es esmu jau līdz šim izdarījis ABCD lietas, nu, šīs lietas labāk. Tā kā kaut vai varbūt burtiski balta A4 lapa, kur, nu, tas, ko es gribu darīt, ko es esmu darījis, un kā mans ir izdevies. Tas, kas ir rīdījās ārzmēs, kā nu, tur novērts, ja viņš ir pirms tam bijis, ir 5 reizes ievēlēts, ko viņš ir pa to laiku izdarījis, par ko viņš ir balsojis par ko pret, par kādiem lēmumiem. Un par reputāciju runājot, Latvijā, man liekas, ka tas ir arī spilgt norādums, ka, ja gadījumā ir noticies kaut kas slikts, kaut kāds straips, tad, nu, pēc 6 mēnešiem vai 9 mēnešiem aizmirst, cik ir tā mums tā kopējā sabiedrības atmiņa, tas vienkārši pazūd. Šis vienkārši kā nebijis, nu, kā vienkārši kā nēsoša lieta. Tad, ja būtu šāda veida lapas, kur viņas ir kā par katru deputātu un tamlīdzīgi, viņas ir, piemēram, Wikipēdijas stilā, tad vienkārši, pirmais ieraksts ir par vienu šādu kaut kādu case un visu, un mēs tālāk mazām nelasam. Nu, pēc kad vienkārši, nu, ja viņš ir sabojājis kaut ko savu, nu, to uzticību un reputāciju, nu, tad visu, nu, ko tur taisa tālāk biznesu.